Ērgļos jumiķu čempionāts tiek rīkots jau otro gadu. Tā mērķis ir noskaidrot, kādā līmenī strādā jumiķi un sniegt iespēju pilnveidot savas prasmes un zināšanas. Mēs atbraucām, lai parādītu savu mazo uzņēmumu. Mums ir neliels jumiķu ģimenes uzņēmums, kurā darbojās trīs jumiķi un viens jumiķi palīgs. Arī vēlējāmies apskatīties, kā strādā citi meistari, lai varētu novērtēt savu darbu pret to, kas ir tagad tirgu, kā cilvēki strādā un varbūt kaut ko mainīt savā pieejā un varbūt uz kaut ko citu vērst lielākus akcentus tieši savā darbā. Šie čempionāti viņi ir ļoti labi tieši arī skolai, kā materiāla tehniskā bāze. Jau šeit, teiksim, šie jaunie jumiķi redz, kā tas ir darāms. Čempionāti ietvaros notiek sacensības četrās kategorijās. Ir vienīgais viens nians. Ja. Tas nav vienkārši čempionāts. Mēs viņu tā saucam, ka tas ir čempionāts, ja, bet īstenībā tas ir kvalifikācijas eksāmens topošiem jumiķiem, lai iegūtu vai zeļu vai meistaru kvalifikāciju jumiķa amatā. Ja. Līdz ar to, teiksim, tās komandas vai tie cilvēki, kas šeit teiksim, startē, viņi reizē kārto ar eksāmeni. Protams, ne visi ja, ir tādi, kuriem jau ir šie teiksim, diplomi, ja, un kur vienkārši grib parādīt, ko viņi var, un salīdzināt savas spējas ar citiem. Ja, amats nav viegls, ja, lai iemācītos pareizi ieklāt, ir ļoti ilgi jāstrādāt. Teiksim, tā. Pats pēc personīgās pieredzes, pēc kādiem desmit gadiem apmēram, varētu teikt, ka es praktiski māku uzlikt jumtus. Praktiski visus, ja, kas ir kurus ieklāt. Ja. Bet tas bija desmit gadi. Nemācoties skolās, tikai personīgā pieredze un mācoties kaut kur, braucot uz semināriem un kursiem. Kaut arī iepriekš šo profesiju nebija iespējams apgūt skolā, bet gan tikai no meistariem un pašmācības ceļā, šobrīd ar Latvijas jumiķu apvienības palīdzību jau 4. Gadu amatu iespējams apgūt ērgļu profesionālajā vidusskolā. Tie ir sava veida mākslinieki, jo jumti, katrs jumts ir savādāks un ir nepieciešama liela meistarība, lai varētu strādāt ne tikai uz kaut kādu konkrētu stendu, uz konkrēta jumta, bet lai varētu strādāt uz dažādiem jumtiem ar dažādiem materiāliem. Skola iedot arī teoriju diezgan daudz, ja, teiksim, tā, kas līdz šim parasti bija ļoti liela problēma, ja, kad mācoties pie meistara bija vairāk prakse, nekā mazāk bija teorijas. Ja. Šeit skola arī dod, kāpēc tā jādara, ja? Nevis tiekaš pamatu, ka tā jādara, bet kāpēc, tieši kāpēc tā jādara. Ja? Pēc kāda literatūrām ir Eiropa apstiprinātām ja, teiksim, un standartiem, ja mēs strādājam. Lielākoties jumiņu profesiju izvēlās vīrieši, tomēr arī sievietes var veiksmīgi darboties šajā profesijā. Jo svarīgāk par fizisku spēku ir precizitāte un jumta seguma pareiza uzklāšana.